Valmieras teātra jaunie aktieri atkal satikušies ar savu pedagoģi, kursa vadītāju režisoru Indru Rogu, kopīgi īstenojot studiju laikā aizsākto darbu un iestudējot Dona Nigro lugu Paolo un Francesca. Mēs jau netaisam par 13. Gadsimtu gluži. Mēs sapratām, ka mums ir arī par mūsu studiju jāuztais, par mūsu gadiem, īsāk sakot, par gaisīgo teātra dabu, par gaisīgo dzīves dabu. Un par to, ka vienīgā nemirstīgā ir mīlestība. Nu, man liekas, ka mums vienmēr, kad mēs strādājam kopā ar pasniedzēju, tad tas stils mums veidojās katru reizi no jauna. Katra luga pieprasa un katrs darbs savā konkrētajā laikā pieprasa kaut ko savu. Izrādes scenogrāfa un tērpu māksliniece Anna Henriksone radījusi telpu, kurā aktieri veic visas pārbūves un līdzīgi kā mākslas akcijā rada vajadzīgo noskaņu. Gribējām, lai visi nāk ļoti dzīvi un nāk ar emociju un nāk tā kā pašiem no sevis, kā it kā, kad mēs paši esam mākslinieki savām ainām, savai dzīvei, saviem notikumiem. Mēs varam, pūst vēju, mēs varam iznīcināt kaut ko, mēs varam saplēst, mēs varam pūst spīguļus vai burbuļus, kas pārvēršās dūmos un tas viss nāk par labu šim stāstam. Amerikāņu literatūras klasiķis dramaturgs Dons Nigro uzrakstījis daudzas izcilas lugas un kinoscenārijus, kas guviši panākumus gan uz Amerikas, gan Eiropas teātru skatuvēm. Luga Paola un Francesca viņam rakstījusies it kā pati no sevis, izmantojot Dantes dievišķo komēdiju, kur Elles daļa apdziedāts abu mīlētāju stāsts. No manas perspektīvas, tad laikam tas ir par uzdrīkstēšanos un nebaidīties, mesties nezināmajā. Nedzīvot cita cilvēka dzīvi, bet veidot pašam savu dzīvi, iemācīties pateikt vārdu nē un ļauties. Manuprāt, ļoti laikmetīgi un ļoti mākslinieciski estētisks baudījums atkal jāsaka Valmieras teātrī. Es katru reizi nāku un es kadrēju kā gleznas, kā aktuālos stāstus un man tirpiņas skrēja. Tas itāliskums, tā mīlestība, tā kaislība, labie un nelabie patiesie un nepatiesie meli. Valdīja un tā druscītiņa. Vai vienmēr viss tā ir, kā jau teica, vai vienmēr viss ir jāsaka. Un ja mēs esam laimīgi, varbūt, ka nav. Valmieras teātra kultūra vietā Kurtuve viesojās Aneta Lesīte un Andris Priedītis no Latvijas televīzijas.